Skolēnu brīvlaiku patversmes iemītnieki izmanto, lai labāk iepazītu jaunos dzīvnieku mīļus. Astes luncinot patversmes ulubele iemītnieki līčos gada nogalē svinējuši svētkus ar ciemiņiem un dāvanām. Kā jau tas pieklājas? Izrotāta eglīte uzpostas arī suņu mājiņas un voljēri, tā lai patversmes dzīvniekiem un tās viesiem radītu gaišu svētku noskaņu. Dāvanu galds piepildījās ļoti īsā laikā. Uz tā gulas, segas, mantiņas un barība šeit mītošajiem astēņiem. Šī ciemošanās bija īpašs notikums arī bērniem, kuriem bija iespēja saprast, kā dzīvo šeit esošie suņuki un minkas, staidzināt ķepaiņus pavadiņā un saprast, kā par dzīvnieku jārūpējas. Kā vispār ir jārūpējas par dzīvnieciņiem? Kas ir jādara, nu, lai viņš justos labi, būtu mīļš, jauks? Jādod ēst un nu, jāiztīra katru dienu kastītes. Jādod ēst. Kas vēl? Jāiet viņu laukā pastaigāties. Suni var samīļot arī. Kāpēc ir jāņem dzīvnieciņš no patversmes? Lai viņiem būtu saimnieks un lai viņi pierod, lai labāk justos ciltumā. Lai viņiem būtu ko ēst un silti. Lai kaķim arī būtu mājas. Un galvenais jau ir atbildība. Atbildam par tiem, ko mēs esam pieradinājuši. Zili zaļi brīnumi patversmes četrkājēnajiem draugiem bija ieraugot savus ciltsbrāļus, kuri ratu pajūgā ciemos atvedas Ziemassvētku vecīti. Viņš ar bērniem devās rotaļās un dalīja dāvanas, kā arī pulcēja viesus uz galveno notikumu, jeb veterinārās istabas atklāšanu patversmes teritorijā. To un daudz ko citu šogad izdevās izveidot, pateicoties Rīgas domei un ziedotāju atbalstam. Turpmāk patversmes saimnieki varēs ietaupīt līdzekļus un nevest dzīvniekus katra skaitas dēļ ārstēt uz Rīgu. Tas nozīmē, ka no jaunā gada suņus un kaķus mēs ārstēsim, nu, ja būs tādas nelielas vainas kādas tepat uz vietas, un dzīvniekus arī sterilizēsim uz vietas. Nebūs vairs jāved lielais gabals uz Rīgas centru, un nebūs jātur veterinārās klīnikās, kas, protams, arī maksā naudiņu. Un dzīvniekiem nebūs papildu stress, daktēri brauks pie mums, nevis mēs pie viņiem. Kopš šeit saimnieko ulubele patversme ir ļoti mainījusies, gan tās iekārtojumas, gan dzīvnieku ērtības. Pat laban patversmē vēl ap 150 suņu un ap 70 minču gaida savu jauno saimnieku. Gadu laikā, teiksim tā, tas, ka nepilns tūkstots ir atraduši jaunas mājas dzīvnieciņi, ja? Kad tas ir kopā gan suņi, gan kaķi. Ja? Tas ir ļoti daudz, ir atrasti arī nu, noklīduši saimnieki savējos mīlujas apakaļ. Šitie te bērni brāļi, kas vienkārši tiek izsviest uz ielas kaut kur, ja? Viņiem tiek meklēts jaunas mājas, bet tas ir ļoti liels darbs kopā brīvprātīgajiem. Tas ir teikt, tas pats galvenais. Šitas puika mums ir atnācis no Iļģu ciema. Viņš vienkārši atrasts ap garāžām, piemests un viss ir, un gribas ļoti mājās. Jūs varat palīdzēt nelaimē nonākušiem ķepaiņiem, piezvanot uz maksas tālruni 900 60 83. Maksa 1 lats.